Sveicāti Rīga TV 24 skatītāji! Šorīt piekdienas dienā mēs meklējam Ziemassvētku dāvanas un meklējam idejas Ziemassvētku dāvanām tieši Rīgas centrā tirgu. Lieliska dāvana man šeit ir blakām, skaists priekšauts ar uzrakstu Rīga, bet tas noteikti nederēs tiem cilvēkiem, kur dzīvo ārpus Rīgas. Un tieši tāpēc mēs piemeklējam kādu atbilstošāku priekšautu, jo tomēr ir jācepī piparkūks uz svētkiem, ir jāšmorē cepetis, kalposti jāgatavo, un lai mēs nenosmērētu skaistās balles kleitas, varbūt kāda lielisks dāvana ir tieši priekšauts. Un tāpēc mēs paskatāmies, kas šeit ir piedāvājumā. Mēs redzam, ir skaisti priekšautiņi ar ziemeļbriežiem, ar puķītēm, tas vairāk noteikti dāmām. Šis priekšauts gan man liekas lielisks. Noteikti patiks tiem cilvēkiem, tādiem īstiem patriotiem. Man katrā ziņā ļoti patīk, un šādu priekšautu noteikti būtu žēl sasmērēt. Lūk tā, un es arī skatos, kur šeit ir cena. Cena ir paslēpusies, un tas nozīmē, ka katram cilvēkam ir jānāk pašam un jāpaskatās, cik tad maksā priekšautiņi. Bet šeit ir arī skaistas kleitas no linu, noteikti mazākajiem, bet pats svarīgākais un, manuprāt, patīkam ir tas, ka katram priekšautiņam ir klāt Latvijas karoga zīmīte, un tas nozīmē, ka Latvijā ražots. Un man īstenībā te patās pārdevējas kliedz austiņā. Visi priekšautiņi maksā 15 eiro. Manuprāt, kolosāla dāvana par 15 eiro. Bet mēs dosimies paskatīties, ko tad vēl jauk un skaisti jūs varat uzdāvināt saviem mīļajiem Ziemassvētkos. Vien piebildīšu un atgādināšu, ka ne jau dāvanas ir pats svarīgākais svētkos, bet katrā ziņā ar dāvanu mēs varam nodot kādas patīkamas un pozitīvas emocijas tieši saviem mīļajiem un tuvajiem cilvēkiem. Manuprāt, vēl kolosāla un arī patriotiska dāvana ir ādas maki. Jūs redzat skaisti ādas maki ar Rīgas simboliku, dažādi atslēgu piekariņi, kosmētikas maciņu. Un sākot no 5 eiro un tad jau uz augšu līdz 30 eiro katram ir iespējams atrast sev ko patīkamu, manuprāt, ļoti tāda patriotiska dāvana, kā jau es iepriekš minēju. Paskatīsimies arī, kas šajā pusē ir stendā. Manuprāt, mēs esam atraduši tādu īstu latvisku stendu, kur ir dažādas lietiņas un suvenīriņi tieši svētkiem. Bet, kā jau es iepriekš minēju, ja cilvēki gatavo Ziemassvētkos, tad viņiem ir arī nepieciešamas garšvielas. Tāpēc iesim te patās uz garšvielu stendu un palūksim, lai mums uztaist kādu svētku dāvanu. Labrīt! Labrīt, gati! Jā, sveiki, sveiki! Izrādās, ka jūs esat ne tikai tur gaļas paviljonā, bet jums ir arī šeit stendiņš. Jā, mums ir arī vēl viens stendiņš. Gati, mēs šorīt meklējam Ziemassvētku dāvanu. Jā. Saka, ko tu varbūt dāvinās saviem mīļajiem svētkos? Man jau sagatavos dāvaniņas. Būs speciāla maisiņa, kur viņi ir, es viņus pagaidām nevar atrast. Es viņus atradīšu, neko viņus dāvanu. Tu taisīs mīļajiem svētku garšvielus un dāvinās arī visiem garšvielus. Būs sanāks, būs vēl tāda maisiņa, būs sarkana melni. Līksim garšvielus visādas, nezinu, piemēram, tur karstvīna, karčo zupai. Kaut kā tāda gaļiņa, un es nezinu, man šķiet ļoti labi dāvana. Galvenais nav jāpiepulās domāt, ko dāvināt. Kas ir svētkos galvenais? Kas tev kā jaunam cilvēkam svētkos šķiet galvenais? Gan galvenais šķiet, lai būtu kopā ar tuviem cilvēkiem. Tas ir pats galvenais, jo ir tā, ka es domāju, ka cilvēki paliek vecāki, viņi sāk saprast to, kāda nozīme ir ģimenē. Tāpēc es domāju, pats galvenais ir būt kopā ar saviem. Jā, un dzirdsāk ir tas laiks, ka tomēr nebraukt nekur apkārti, bet palikt pie saviem. Un patiešām, kā es iepriekš redzījums sākumā minēju, varbūt uztaisīt skaistu svētku galdu un kopā pasēdēt un pabūt, vai ne? Jā, protams. Gati, vai tu uz atvedām vari mums uzjaukt kādu svētku dāvanu? Kam tieši? Nu, piemēram, ja mēs vēlētos uzdāvināt dāvanu mīļotajiem cilvēkam. Varu, jā. Labi. Tad tapstu līdās arī Ziemassvētku dāvanu. Es īstenībā uzreiz vietas izdomāšu, es viņu pirmo reizi teikt taisīšu. Tā kā jūs esat reizi... Nē, neatbūsim. Uzreiz būs tāds special, tāds maisījums. Mums ir gata palikusi mazāk kā minūte, un rekam mēs arī šajā rīta stundā pārsteidzām
gatu vilciņu, garšoju laika ekspertu. Jāsaka, tikai tagad tu no rīta kārtoji savu stendu, bet mēs tevi pārtraucām, jo mēs tomēr meklējam svētku dāvanu. Secinājums šorīt ir, nav jau svarīgi lietas, bet svarīgi ir, kas to dāvinu un kā mēs pasniedzam. Mums ir gada palikušas 20 sekundes un tavs maratons jau ir beidzies. Uztaisīju kaut kādu maisīmu. Mums ir palikušas 10 sekundes, bet mēs skatītāji teiksim jums atā, lai skaista šī diena.